Man likās, tas svarīgi pabeigt tur, kur es to esmu iesācis. Tas bija tas būtiskākais. Tas mērķis, teiksim, uzspēlēt kaut kādā pavisam augstākā līmenī, tur Eiropas čempionāta fināla turnīrā, Čempionu līgā, tur pie pilna stadiona, pie labākos pasaules stadionos, tas man ir izdevies un mērķis pabeigt tur man nebija. Un mērķis bija tieši pabeigt mājās. Mēs, kad spēlējām Grieķijā, Ergo Telesā, mums bija viens argentīniec. Tā kā Leo, bet tievāks tikai tāds pavisam. Bet labs, viens no komandas līderiem. Viņam jau kaut arī kāds tricārs bija. Un kā mēs tur kur ēdām viesnīcā, kur vienmēr palikām mēs vienā viesnīcā tur. Un nu, katram savu vietu, kur viņš sēž. Visi komandas bija atnākusi, un viņš kavējās. Viņam paņēmi, nu, viens vēl vecāks bija to bērnu sēdeklīti nolikt cip viņa vietu, ka viņam jāsēž. Viņš atnāca tik dusmīgs bija. Kuras tev tos ielūgumus var ievest atstāt? Nu, uz hoķi, tos vipus, ko tu man okari. Jā. Es jau smējāmies, galvenais, lai krampi beigās nesāk raut un nenes nost. Tā gan būtu smieklīgi. Līdz stadionam mēs iebraukšu tagad mājās. Nezinu, varbūt ar savējiem iedzeršu kaut kādu rīt kafiju, paņemšu kaut kādas mantas, kas man vajadzīgas, un iešu lēnām uz stadionu. Ko jūs tur darat? Čau! Tev arī interviju? Ko? Šodien man diena. Kāpēc tev ņem? Kā tu bimbās rādīs? Jā. Tu gribi nopačēties? Viktor, kāpēc viņam ņem interviju, ko? Trener korpus neapmierinās ļoti. Pakovskim gada bija jāatpūšās mājās maksimums. Jo tā bija jāpamožās vienu kafiju, palēram tā tikai čībiņā, ja viņš skrēdā, tā ielūgumi, neielūgumi. Mēs nedrīkstam mājās zaudēt, un kad pēdējais tas ir noticis tur pagājušajā gadā tālā augustā, un tas tam jābūt vēl. Ja viņi tur ir izbraukuši, nezinu, plus sešos, viņi jau tur laikam guļi vēl nav atbraukuši no mums, ja? Bet mums nekādā gadījumā nedrīkst domāt tikai par to, ja viņi atbrauks, viņi ir paguruši, pēc tam viņam atkal jābrauc. Mums ir jāiet un jādara savus darbus. Viss taču saprot, ka mēs esam jau pirmo vietā, mēs varam iziet un priekš sevs uzspēlēt un tā. Es domāju, viņi vēl vairāk mūs sāks cienīt tad, ja mēs šodien atdosim pilnā enerģijā, kapāsim aizsardzībā, ka viņi redzēs, ka spēlētāji, kur spēlē uzbrukumā, vēl vairāk kapā aizsardzībā. Es domāju, tas viņi tomēr nav, viņi saprot futbolu daļēji, ja? Vismaz daļa no viņiem toči. Viņi, es domāju, mūs cienīs par to, ka mēs kapāsim šo spēlu vēl vairāk nekā, kā it kā, ka mums neko nevajag. Es ilgi gaidīju laikam, ka es vairāk, ka es beigšu, jo viņi cerēja, ka tad es vairāk būšu mājās un pavadīšu laiku ar dēlu un ar viņu, bet nu, tā darba, man liekas, ka ir tieši vairāk palicis nekā spēlētājiem, un to laiku arī es mazāk pavadu mājās nekā līdz tam, kad es biju profesionāls spēlētājs. Ja mums ir, ko mēs runājam, ja mums ir 7 skatītāji, izdarām, lai viņi paliek tie 7, nevis 6. Bet, lai viņi palikt vairāk, mums ir jāuzvar. Davai, piesēžam pāris sekundītes. Davai, čaļi, aiziet. Džeki, pēdējā veiks šo sezonu, ja? Runāšu no visu treneru štābu un no visu vadības mūsu vārdu. Mēs visi lepojamies par to, ko es esmu izdarījuši. Katrs no jums šeit. Čali, par sēriju, kas iet, kur mēs nevaram apstādināt, par mūsu mājām, kur mēs nevaram zaudēt. Šī lauka mēs nevaram zaudēt. Un pēdējais, ko es... Un par viņu. Kur tu esi? Reku, par viņu. Viņš iesāk šito visu.
Ja? Un tad ir momenti, kad kāram nav spēka, tad ir momenti, kad kāds kaut kur nogurs ir. Atcerieties, ka jūs dēļ viņu to dēļ šo spēli. Ja? Izdarām viņam patīkam. Viņš lai savu pēdējo spēli karjerā, labajā karjerā beidz ar uzvaru. Izdarām to jau priekš viņu. Tad ir momenti, kad kaut kurš nepieriek motivāciju kāram. Ja? Davai, visu kopā! Let's go! Liepājām! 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 Māris bija uztraucies. To varēja manīt ģertuvē, to varēja manīt tur. Viņš, pēc cik mēs ejam ārā, visu komandu ģertuvē, viņš prasa, pēc cik mēs ejam ārā. Es teicu vēl 9 minūtes, viņš ok, labi, man tā. Īs sportists, īs profesionāls, jā, kad ir tas uztraukums, ka viņam, tad viņš, vēl joprojām viņš ir futbolists, vēl nav nosits sevi futbolists. Tāpēc, ka, ja kamēr tas uztraukums ir, tu esi futbolists. Gribējās varbūt iesist, bet nu, es jau teicu, loģisks beigas iesist nevar, tad ir jābeidz, kad nav ko skraidāt vairāk par to laukumu. Es tāds vispār neesmu baigi emocionālais, bet tas tāds bija tiešām priekš manīm ļoti emocionāls brīdis. Ieraudzīju Marcelu, tas bija man pārsteigums. Man dēlu, kurš rādīja man numuru, ka man jāiet nost no lauku. Visi kārtībā, es esmu laimīgs. Es esmu laimīgs, tāpēc, ka man patīk tas, ko es daru. Es esmu laimīgs tāpēc, ka mēs sasniedzām kopā, mūsu kopā izvirzīto mērķi un diezgan ātri viņu sasniedzām. Un ir laiks virzīties tālāk un iet uz lielākiem un augstākiem mērķiem. Es domāju, šis gads pierādīja, ka mēs tiešām esam augustā komanda. Atcerieties, pagājušajā gadā beigās kaut kur bija tās spēles, kur mēs jau sākām izraut ļoti svarīgus punktus. Un mēs teicām, ka mēs augam tā kā komanda. Šogad tas bija pierādījums principā jau no ziemas kausa. Atcerieties, kas konto mēs otrā puslaikā, ja mēs degām, un otrā puslaikā mēs viņus iedzinām. Un es teicu, var redzēt, ka mēs jau nu, gadu laikā mēs esam tiešām izauguši un sapratuši to spēku, kas mums ir. Gribas augt gan kā pašam, gan kā kluba vadītājam, gan arī mums visiem kopā kā komandai.